Turpinot pērni iesākto tradīciju, arī šogad Rēzeknes pilsētas pensionāru dienas centra pārstāvji aicinājusi kopīgu tikšanos pilsētas domes deputātus. Sirmgalvi interese par iespēju klātienē uzdot jautājumus vietējās pašvaldības lēmējvarai bija liela. Jautājumu mums ir daudz. Atnākušos interesē dažādi jautājumi, vairāk bija attiecināmi uz pensionāru dienas centra darbību un tur piedāvātajiem pakalpojumiem. Ja būtu tie trenažori un klāt vēl speciālists vai no fizkultūras vai māsiņa, kas ir, kā saka, mazliet no medicīnas kaut ko saprot, lai paskaidrotu, ar kādu slodzītu, nomērītu spiedienu, kontrolētu pulsu. Par trenažoriem mēs atrisināsim šo lietu. Galvenais, es teicu, ka iepirkties nav problēma, bet telpas atrast, kur likt. Par pensionāru ierosināja, lai dienas centrā strādātu mediķis vai sporta treneris, tika solīts par to padomāt. Medmāsa laikam ir iespējama, bet nu, tā ir sociālā dienesta problēma. No sākuma vajadzētu laikam tos laikus sakoriģēt, jo nu, lai nav tā medmāsa 24 stundas, tā kā ar pensionāriem vai nodarbības, vai fiziskas, vai vienkārši viņi te ir nu, uz to momenti lielākais vairākums, tad tā medmāsa kādas nu, laikam pāris stundas varētu atnākt un paskatīties, jo un tiešām problēma ir tā, ka pie ģimenes ārstiem ir lielas rindas un tad to varētu izdarīt daudz vienkāršāk. Jautājumi viens pēc otra tika uzdoti gan sarunas laikā, gan arī pēc tās. Pensionāriem ir svarīgi, lai viņu ieteikumi tiktu ņemti vērā. Viņam ne tikai sociālā aprūpa vajadzīga, bet arī pulciņu darbības un tā tālāk un tā tālāk. Un atrisināt šo jautājumu vajag nu, tā, šo situāciju diezgan nopietni papētīt. Papētīt, pārunāt ar pensionāriem, izskaidrot, ko viņam vajag patiesība, un tad atrisināt šo jautājumu, iekļaujot attiecīgu materiālo finansējumu biudžetam 15. Gadam. Lielāku daļu no tām prasībām, no lūgumiem mēs esam spējīgi izpildīt. Protams, ka mēs nevaram atgriezt pašvaldības policiju atpakaļ un mūsu lēmumu atcelt par viņu likvidāciju. Bet šeit arī, starp citu, bija ļoti dažādi viedokļi. Daži arī teica, ka pareizi mēs to izdarījām un vairākums pat var pateikt. Noteikti mēs varam iepirkties biljārdu priekš vīriešiem, trenažera zāli organizēt, kas nav līdz šim vēl īstenots, palīdzēt pulciņiem, nu, intensificēt braucienus uz citam vietam, uz dažādiem pasākumiem. Jo mēs tagad jau piešķiram autobusu, principā neatteicam nevienu reizi. Vērojot pensionāru ieinteresētību, jāsacina, ka šādām kopīgām sarunām ar domes deputātiem noteikti jābūt arī turpmāk.